No 400 līdz 500 eiro uz rokas par darbu. Tādu algu saņems jaunieši, kuri šovasar pieteikušies strādāt Nodarbinātības valsts aģentūras programmā. Savu vasaras darbā nopelnīto algu viņi plāno tērēt lieliem mērķiem – velospēdam vai jaunam telefonam. Tiesa, lai to nopelnītu, dienā jānostrādā 7 stundas, un tas nebūtu nav viegli. Plašākā aizskīnces reportāžā. Rīgas parkos dārznieki rosās jau no 7 rītā. Pusastoņos viņiem pievienojas jaunie palīgi. Un tā 7 stundas ar pusdienas pārtraukumu, jo tik gara ir jauniešu darba diena. Man tur ļoti patīk pagaidām, ļoti labs iespējas. Daba ļoti apkārt skaista, vispār patīk. Kāpēc jaunieši grib vasarā strādāt? Es domāju, tas ir galvenokārt tāpēc, ka viņi grib iegūt to pieredzi, kā ar strādāt dažādos darbos un... Varbūt arī nākotnē, lai redzētu, par kādu profesiju varētu kļūt. Mana motivācija bija nopelnīt naudu savam hobijam. Un es vienkārši negribēju atkal, kā pagājušu vasaru, sēdēt mājas vienmēr. Es domāju, ka es tur uz mēnešu vai diviem. Mans hobijs ir divings, un es trenējos kā trenažēra zāle. Te jārevē, jāiekārto visu tie bruģa celiņi, un te ļoti daudz ko ir darīt. Bet tāds fizisks darbs īstenībā? Jo, nogurinuši. Es katru dienu pēc darba eju gulēt pusdienās. Vienkārši nogursti? Jā. Kāpēc piekriti strādāt vasarā, kāpēc gribēji strādāt vasarā? Gan pieredzes dēļ, gan es arī gribēju piepelnīties, es gribēju nopirkt savu velospēdu. Tas ir fiziski, grūti, bet līdz šim man ļoti patīk šeit strādāt. Ko darīs ar nopelnīto algu? Man ir doma, ka es nopirkšu savu telefonu, un droši vien jā, tā. Un ko tālāk vasarā? Vienu mēnesi darba, divi atpūtēji? Pēc tam uz laukiem. Un atkal pie darba. Dārzniece jauniešiem stāsta nevien par augiem, bet arī Māras Dīķa un Arkādijas parka vēsturi. Savā ziņā šī ir kārtīga dzīves skola. Atkal kārtējo gadu ir ļoti brīnišķīgi bērni, kas aug strādāt, un es arī ļoti labprāt dalos ar zināšanām. Es arī apstāstu, kas notiek, kāpēc tā mēs darām, un es arī uzticos, un es redzu, ka šiem bērniem tiešām var uzticēt tādus atbildīgus darbus. Šogad Rīgas meži nodarbina jau 150 jauniešus. Pēc Nodarbinātības valsts aģentūras šī te projekta, viņi saņem minimālo algu, tas šobrīd Latvijā ir 620 eiro, nu tad uz rokas jauniešiem sanāk no starp 400 un 500 eiro, nu ļoti laba nauda, jau kaut ko var darīt, kādu riteni nopirkt, es atceros, es pati nopirku riteni pa pirmo algu. Jaunieši var izvēlēties, vai strādās vienu mēnesi, divus vai trīs. Vairāk izvēlējušies pelnīt algu ne vienu, bet divus mēnešus. Trīs mēnešus darbam vasarā gan nav gatavs veltīt neviens. Aiki Incēns Kupč, Latvijas televīzija.